Tad 2020. gada pavasaris atnāca ar šo te globālo pandēmiju, kas ļoti nopietni ietekmēja visu kultūras iestāžu dzīvi, un bija skaidrs, ka gan institucionālā darbība, gan tas, ko mēs saucam par dzīvo mākslas procesu, ir ļoti spēcīgi ietekmēts. Un Latvijas vizuālās mākslas padomes locekļiem radās šī doma, ka ir jāinicē atsevišķa speciāla programma, kas ir domāta, lai mazinātu šīs te Covid sekas uz kultūras nozari un tieši konkrēti atbalstot aktīvi strādājošos māksliniekus. Un šim te projektam ir faktiski tāds divkāršs mērķis, no vienas puses, kas tika sasniegts atbalstīt māksliniekus un viņu radošo darbību, no otras puses veikt ļoti nopietnu ilgtermiņā vērstu Nacionālā muzeja krājuma papildinājumu Latvijas Nacionālā mākslas muzeja personā. Un tātad ministru kabinets šo te kultūras ministrijas rosināto iniciatīvu pieņēma un tika izdots rīkojums 2020. Gada jūlijā tika piešķirti 550 tūkstoši eiro ar mērķi iegādāties vismaz 100 autoru mākslas darbus. Vēl varbūt viens tāds izaicinājums, ar ko arī eksperti saskārās blakus šai te mākslas darbu izvērtējumam no tāda mākslinieciskā, saturiskā viedokļa un šīm te eksponēšanas perspektīvām. Laikmatīgās mākslas kontekstā ļoti būtiski ir arī šo te jauno mēdiju īpatnības, ka ekspertiem vienlaikus ir jādomā arī par to, kā šie mākslas darbi tiks saglabāti, kā tie ir iespējami eksponēt atkārtoti. Ir arī atsevišķi gadījumi, kad mēs runājam par autoru radītām rekonstrukcijām, piemēram, no 90. Gados radītiem darbiem, kas fiziski nav tikuši glabāti. Un arī šobrīd krāto, kurā mēs atrodamies, arī ļoti skaidri to parāda, ka mēs faktiski nevaram tā noiet gar rindu un parādīt virkni mākslas darbus, kuri tagad ir papildinājuši muzeja krājumu, jo savas specifikas dēļ tie tiek saglabāti kastēs, īpašos polsterējumos, iespējams sastāv no daudzām detaļām, un faktiski tikai iznesot izstāžu zālē mēs viņus varam pilnvērtīgi redzēt. Un tāpēc tas ir arī tāds ļoti, ļoti, ļoti būtisks moments, kā arī ar šo ekspertiem bija jārēķinās, ja, un par šādiem jautājumiem mēs arī runājam. Muzejam ir ļoti liels prieks, ka šo te jauniegūto kolekciju mums ir iespēja padarīt publiski pieejamu, jo mēs ļoti labi saprotam, ka tik lielu mākslas darbu skaitu mēs nevaram vienkopus uzreiz parādīt publikai, un arī dzen izstādēs darbi parādīsies katrs savā laikā, katrs savā kontekstā, un daži no tiem jau ir bijuši eksponēti vai arī tuvākā laikā ir plānota to parādīšana vienā vai citā izstādē. Bet šī te platforma ir iespēja ikvienam, gan potenciālo izstāžu kuratoriem, gan pētniekiem, gan arī ikvienam interesentam apskatīt katru šo te mākslas darbu, izlasīt arī īsu anotāciju par to. Un tiešsaistes platformas izveide, protams, nebūtu iespējama bez atbalstītājiem. Un līdz ar to ir jāpateicas advokātu birojām Elex Kļaviņš un Valsts kultūra kapitāla fondam par sniegto finansiālo atbalstu, lai mēs varētu šo te platformu radīt un īstenot arī tehniski.